Viņam laikam kāds pateica, ka kāpēc tu skaties e-spēles, ka tu vienkārši pats var spēlēt. Nē, tas bija, tas ir tāds populārs viedoklis internetā, ka tipo, kāpēc tu skaties, kā citi spēlē datorspēles un pats nespēlē. Man arī, bet kāpēc... šitam ir super vienkārši atbildi. Es varu elementāri atbildēt to jautājumu. Es arī, no. es laikam zinu, ko teikt. Tādēļ, ka es tik labi neprotu spēlēt. Ah. Exactly. Es, savādā, es savādāk tagā. Ko tu gribēji teikt? Teiksim, salīdzinot ar parasto kaut tur hokeju vai futbolu vai ko, tipu, kāpēc tie cilvēki skatās to sportu, nevis iet paši spēlēt kaut ko. Un tāpēc, ka viņi arī tik labi neprot. Jā, nu. Tu, es tu pasties, kā NHL-ā Džeki kapā neviens uzkāpjot uz dīķi, tā nekapās, tur 3 metrus paslidos un nokritīs uz dīrs. Personīgi pilnīgi nekāda atšķirība, vai tu skaties futbolu, hokeju, vai tu skaties e-spēles. Tā kā. Nu, e-spēles varbūt tiem, kas nezin, ir kur, vienkārši, kur Džeki... Datorspēles. Nu, datorspēles. Cilvēks spēlē datorspēles, un tā kā cits skatās, kā viņi spēlē datorspēles. Tas ir, es varu sadarēt, ka tas būs drīz populārāk nekā parastais sports. Tas jau, man liekas, ļoti sen. Jā, man liekas, jau patīr. PewDiePie savācis ir 100 miljonus šodos abonētājs jau ar sevi. PewDiePie nenodzēt būs tikai ar to. Zini kā, vat šitien mēs varētu jau parunāt. Ir e-sports un ir kaut kāda izklaidēšana. Ir Džeki, kas to dara kā sportu, ir Džeki, kas trenējās, un viņiem ir savas komandas, viņiem ir savas nometnes, viņiem ir savi treneri, un ir Džeki, kas vienkārši spēlē datorspēles un rēc. Un tās ir pilnīgi divas dažādas lietas. Ir tie cilvēki, kas sēž divānā. Ko tu slokas tur dar? Jā, jā. Vislabāk ir pa kaut kādu boksu. Pa boksu man patīk lasīt komentārus. Tu lasi, ko viņš nenosina? Ko viņš nenogalina? Tāds, ok, vecī, tas ir sports, tur ir viss, kam notiek. Viņš nevaram tā sevi sadauzīt. Viņš ko tu sēdi nolējies ar aliņiem, viss čeipšos? Ko tad? Jā, ielaist man tajā ringā, viņš viss nosina. Un super, man tā patīk lasīt tos komentārus. Tie ir... Jā, labs, vecīgi.